Lai sniegtu pakalpojumus bērām kravu pārvadāšanā, pirms 3 gadiem ar līderu programmā gūto finansējumu turpat 6000 latu, zemnieku saimniecība Kraujas saldus novada Kursīšu pagastā iegādājusies traktoru piekabi. Kurā gadījumā tad vajag, ka tos bortus sānos attaisa? Visvairāk ar kravas iekšā. Nu, kādas kravas? Nu, piemēram, siena ruļas. Tad paliek tikai platforma, kur izņem bortu laukā. Viss paliek tikai platforma. Tad siena ruļiem uzliek un astropēja, nostropēja un kārtība. Un kad tad to galā to bortu taisa vaļa? Tad, kad vai tāds birstošs kravu. Malk, labāk birst. Viss malā ārā, viss to bortu nost, tad ir tāds brīvs laukums. Piekabes ietilpība 15 kubikmetri, kā atzīst saimnieks, tad tas esot optimāli. Lai gan pilnu graudu kravu esot grūti pavilkt traktoram, laikam būšot jaudīgāks jāgādā. Un tad visvairāk nākas pārvadāt ar šo te piekabi? Visvairāk nākas pārvadāt malku. Vēl ir bijuši vesti siena ruļi daudz, un vesti ir mēsli. Aitu mēsli. Viņi tādi kopā sienu daudzi. Viņi vieglīgi, nav smagi. Un tam var iekšā vairāk. Daudz. Tā kā laukos darba sezona ir visa gada garumā, tad arī kravas tiekot vestas. Klientu loks pagaidām esot nemainīgs, līdz ar to darba šai jomā pietiekot. Tā kā saimniecībā viena no pamat nozarēm ir meža kopšana un izstrāde, tad arī nākotnē mēģināšot rakstīt projektus līderu programmā. Mums jau pamats ir, tik vajadzētu bišķiņu to vēl kaut ko modernāku. Lai ātrāk tos koks var apstrādāt? Jā, tur viss zāģēšana, taisni ozolē mosim, domāju, priekš cietā koka. Vajadzētu darba galdu svaig un viens āģi vajag tāds, ir doma. Bet startēsiet nākamais projektos, jā? Obligāti. Viena no Latvijas straujākajām upēm ir Ventas kreisā krasta pieteka Losis, kas meklējama pašā Lietuvas pierobežā Saldus novada Nīgrandes pagasta kalnos. Līkumainie un reljefainie upes krasti tā vien mudina uz romantiskām pastaigām, kas kļuvušas iespējamas tikai šajā pavasarī. Tas viss pateicoties biedrības Rožupe aktivitātei, kas rakstījusi projektu līderu programmā par kalnu dabas takas izveidošanu upes Losis krastos, un kam arī saņemts finansējums ap 12 000 eiro no Eiropas lauksaimniecības attīstības fonda. Pirmkārt, iztīrījām krastus no aizaugušiem kokiem, izveidojām gājēju celiņu, izveidojām soliņus, atpūtas vietas, skata laukumus, labiekārtojām atpūtas vietu no jaunu staisījām, kur taisīt ugunskur vietas, tiltu, tualeti. Nu tā. Nu jā, un tās taciņas arī ir interesanti izbērtas ar zāģi skaidām. Mūču, jā. Jā. Speciāli tas tā darīt? Jā, tas lai neaizaug tik ātri un pārsvarā, lai neaizaug. Un arī slapjajās vietās, lai ar tīrām kājām var izstaigāt, lai nav pa dubļiem jāmarien. Pavasar ziedoņu dabas idille šobrīd valda Straujupes Losis labajā krastā. Te arī informatīvas stendi par dabas bagātībām, kā piemēram zilajiem māliem un brūnogļu atsegumiem. Ejot dabas taku tālāk sastopam ievu dižozolu ar apkārtmēru turpat pie 5 metriem, kam atšķirībā no citiem kokiem sava seja ar degunu acīm un skropstām, savukārt upes dzelmē paslēpies dižakmens. Pārsteidzoša arī augu daudzveidība. Ir savvaļas orhidejas, ir un visādi indīgi augi, čūskogas un segliņi, tie ir aizsargājami, bet indīgi. Un dažādi augi ir dažādos laikos. Tā kā ir ko redzēt, bet patiesībā, ja runājam par šo uzturēšanu, takas uzturēšanu, tagad ir pavasaris, viss vēl zietā smuki, bet drīz vien tā zāle būs diezgan gara, ko tad darīsiet? Taisīsim talku. Protu, ko darīsiet talkā? Pļausim ar trimmeriem, ar izskaptīm, kam ir, ar rokām. Viss, ko izmantosim.
Kā dzīst Vineta, tad dabas takas sakopšanā un kārtības uzturēšanā palīdzot vietējie iedzīvotāji un arī skolēni. Nu, brīvprātīgie pārstarā. Jo kāds paaicina talkā, neviens vēl nekad nav atteicis. Parasti biedrību organizē. Tik atsaucīgi tie kalni iedzīvotāji? Jā, ļoti. Kā ar skolu? Ļoti laba. Ļoti atsaucīgi bērni, strādīgi. Šis ir pirmais pavasaris, kopš izveidota pusotru kilometru garā dabas staka, ko pastaigām iecienījuši gan vietējie, gan arī turistu grupas. Tagad esot prieks un gandarījums, ka izdevies izdarīt šķietami neiespējamo, atzīst Vineta. Taču arī nākotnes plānu netrūkstot, noteikti tikšot rakstīts jauns projekts līder programmā. Mēs gribētu līdz ventai uztaisīt līdz galam taku, jo tur arī losim ir stāvkrasti, smuki, lai var aiziet līdz galam. Cik tas ir vēl jāpapildīt? Nu, vēl kādu 800-900 metri, lai piesaistītu ciemiņus, turistus, lai mūs neviens neaizmirstu, lai mēs šo vietu padarītu populārāku un arī sabiedrībai, lai būtu kurus pastaigāties vai izmantot atpūtēju.